Man ir patiesa prieks izziņot Rīgas juridiskās augstskolas trešo vasaras skolu starptautiskajās un Eiropas tiesībās, kura notiks no 31. jūlija līdz 9. augustam. Un šīs vasaras skolas tātad koncepts un identitāte ir tapusi manā zinātniskajā vadībā. Šogad mēs mēģināsim rast atbildes uz ārkārtīgi svarīgu jautājumu. Proti, kā darbojās, cik efektīvi ir dažādi tiesiskie mehānismi gan Eiropas Savienības tiesībās, gan Eiropas cilvēktiesību tiesa kā tāds tiesisks mehānisms, gan arī starptautiskajās tiesībās, tad, kad tiek pārkāptas ļoti svarīgas starptautiskās kārtības pamatnostādnes. Ir interesanti tas, ka es jūs uzrunāju dienu pēc tam, ka starptautiskā krimināla tiesa ir pieņēmusi lēmumu par aresta ordera izsniegšanu Krievijas federācijas prezidentam Putinam saistībā ar celtajām apsūdzībām par vismaz diviem smagiem kara noziegumiem. Un tātad starptautiskā krimināla tiesa arī ir šāds starptautisko tiesību mehānisms, kas ir domāts, lai nodrošinātu tiesiskumu starptautiskajās attiecībās, starpvalstu attiecībās. Mēs redzam, ka šie mehānismi darbojās, viņi, protams, ir jādarbina, un lai to varētu izdarīt, viņi ir jāpārzina. Un tieši tādēļ šīs vasaras skola koncentrēsies uz to, kā darbojās starptautiskās dažādas tiesas, kā darbojās Eiropas Savienības tiesa, kā Eiropas Savienības ietvaros, Eiropas Savienība kā viens no spēkiem, galvenajiem spēkiem, kas šobrīd atbalsta Ukrainu, tās brīvības cīņās pret Krievijas iebrucējiem un okupantiem, kā Eiropas Savienība gan likumdošanas procesā, gan tiesu procesā savu atbalstu sniedz, bet sniedz ar tiesiskiem līdzekļiem. Līdz ar to vasaras skolā tiks arī skatīti gan sankciju piemērošanas jautājumi, gan sankciju tiesiskās uzraudzības jautājumi, gan, protams, kā vienmēr studentiem būs iespēja uzzināt visu jaunāko, kas ir noticis Eiropas mehānismu praksē un arī starptautiski. Pats svarīgākais iespējams saistībā ar trešo vasaras skolu ir tas, ka šīs vasaras skolas studentiem būs iespēja dzirdēt unikālu starptautisko tiesību ekspertu profesoru Sandu no Lielbritānijas. Profesors Philips Sands bija viens no pirmajiem starptautisko tiesību ekspertiem, profesoriem šajā jomā, kas ierosināja, ka ir jāveido speciāls tribunāls Krievijas agresijas nozieguma izmeklēšanai un iztiesāšanai. Un Latvijas, tātad Rīgas juridiskās augstskolas studentiem būs šī unikālā iespēja dzirdēt viņa īpašo priekšlasījumu un arī ar viņu diskutēt par viņa jaunāko grāmatu, kas ir iznākusi 2022. Gadā, kas ir saistīta ar starptautisko tiesību dekolonizācijas jautājumiem no Čagos salām līdz Ukrainai. Profesors Sands ir arī izcils rakstnieks un savās grāmatās, savās novelēs viņš savieno literatūru ar dziļām un fundamentālām tiesību zināšanām. Ņemot vērā to, cik bagāta plānojās šī vasaras skola saturiski, cilvēciski,
Man tiešām ir liels prieks jūs aicināt pieteikties vasaras skolai, ņemt tajā dalību un aktīvi apgūt jaunākās zināšanas, jaunāko informāciju no starptautisko un Eiropas tiesību jomām.